ir baigā ideja. Neiegaisīs talonu sistēmu. Un aizpirms jautājums, kad tu pēdējo reizi brauc ar riteni? Es nezinu. Pirms 2 gadiem? 3, 4? 3 gadiem vismaz. Tu māki braukt ar riteni? Es nezinu. Pārbaudi, lūdzu. Tu nevar pārcelt kāju. Jā, neuzskatīs Franciju tikai. Viņi māk braukt ar ritenī. Vārīgas rokā. Otrs jautājums. Kad tu pēdējo reizi mājās biji viena pilnībā? Negrib adventure un aizbraukt mājās viena un būs kaut pusstūniņu viena mājās? Es varu, jā. Da. Vienu, ko šādi izrīt. Apsēsties divānā. Tu vienkārši sēsdēt divānā. Un pasīties taisni. Jā. Nu, davai. Jā. Es braucu. Tu vienkārši kājas uzliec uz augstu. Bet tev nav bremžu, fucking. Kā es kaut kur ietriekšu? Jo man nevis pēc pusstundas mājās satiks pie pirmie krustojumi kaut kur. Es dzīvoju bez bremžu. Tev tas bija jādzīt. Paga, tev mājas atslēgs ir? Jā. Kā? Jā. Es esmu nedaudz uztraucies par viņas veselību, bet gan jau būs labi. Es vēl negaidīju, ka viņa piekstīšu šitam gājienam, bet man prieks, jo vienkārši būt mājās vienam, tas ir kaut kas nenovērtējums vēl liekas, un viņai bišķiņ vismaz pusstundī, kamēr es aiziešu līdz mājām, būs laiks priekš sevis. Šī bija viena no foršākajām un vienlaicīgi nepatīkamākajām braukšanas reizēm ar velosipēdē par gustāvumu. Ir gandrīz tukša priekšējā riepa, praktiski nav bremžu, ir ļoti ass divināt durošs krēsls, bet bija nenormāli forši izbraukt. Es gribētu vēl braukt ar ritenī. Tad ko 30 minūtēs var paspēt mājās izdarīt viens? Nelāc jautājums, ko darīt ar šķipsnu, kura nepieder ne vienā, ne otrā pusē, viņa vienkārši tu pa vidu darbojās. A, ne, man kušanī pusē, domāju. Ok, atlabē, tad dāmiņai mājas. Man būtu teorētiski jāsalok drēbes. Jā, nav astrauki! Man vajadzētu arī atslaukt pienu. Un ko vēl izdarīt? Nosterilizēt pudelītes Francim. Bet, ja jūs jautāsiet, ar ko es sākšu pirmo, tad es apsēdīšu divanā. Tad ir šī viena Svetlāna. Kas man palika vēl no rītiņa? Amazing! Nu, ko ir mani Svetlāna? Nu, viens man neprasa, nenāk un neprasa. Mamu gribu. Mamu gribu pusīti, nē. Čau, mīļie draugi. Šitā būs ātra hashtag paliec mājās instrukcija. Satvainojos tēmu tur, nevis hashtag. Ceram, ka jums patiks, nospiežiet like, nospiežiet subscribe. Un jā, aiziet, sākam ar video. Iemācīties taisīt ēst. No tā, kas ir mājās īstenībā, tas var tā būt laba piebilde. Un mēs izdomājam ar Baibiņu interesanti challenge, ka Baibi izvēlēsies piecus. Es varu par sešu būt. Ok, Baibi izvēlēsies sešus random produktus, kas mums ir mājās, un man no tā ir jāsukombinē kaut kāds ēdiens. Un tad skatāmies, ko Baibiņa ir izvēlējusies. Ko es esmu izvēlējusies? Franci, Melenbergu.
Ā, vēl viena piebilde, starp citu, nu, sīpola, ķiploks, kā ir tās garšvielas. Jā. Un, jā, visas garšvielas un... Es nezinu, kā ar mērcēm. Mērķis skaitās kā garšvielu. Nē, nu mērķis jau going too far, man liekas, kad ir. Nu labi, jā. Jā. Nu labi, tātad es izvoku no saldētavas malto gaļu. Viņi ir gandrīz jau atkusus īstenībā, tur nav baigi daudz palicis. Jā, izvilku malto gaļu. Mums ir rukola, kas ir jāpēd un... Jā, un maize, kas ir jāpēd. Malko, kas viņa, tas? Viņa ir 15. datums, es nezinu. Kvinoja? Nē, sorry, kā ir? Kinoja? Kinoja, jā. Jā. Kinoja. Jā. Bišķiņ puķkāposts un... Ola? Var ņem, ja vajag vēl olas, var ņemt vēl olas. Ah, okay. Jā, vēl olkāpas vienu no sastāvdaļām. Ņemsim noteikti. Man jau ir idejas. Šitas nebūs tik sarežģīti. Vai ne? Jā. Ok. Ok. Es nezinu, visu malto gaļu vienīgi, kaut gan mēs neatkausējam, tur šeit visu jātais arī, jā. Tad es tais, kas man jau ir padomā, un tu ej un čilo. Izkliedēju, Frans. Un tad es tev pārsteigšu, un tu būtu man vērtais no 1 līdz 10. Spīdīt Džonijs? Jā. Tur ir zem olas krējums un majonēs. Ok. Man jādomā garšo, Nu, no 1 līdz 10, cik tu man dos? No 1 līdz 10, no 1 līdz 5. Kas mēs padomjam savienībā dzīvē? Ļoti, ļoti garšīgi, tiešām ļoti garšīgi. Es likšu tev 9. Nu, kur bija garām? Mēs vienkārši vietiņu izaugs. Un tā jūs paliekat mājās. Jā. Ko jūs? Ko čilojam? Francis sildiņu vēder. Viena lieta, ko jādara cilvēkiem, ir jārunā vienkārši vienam ar otru. Vai ne? Jā. Par ko mēs varētu parunāt? Ko mēs vēl darīsim? Ko mēs vēl darīsim? Ko mēs vēl darīsim? Ko mēs vēl darīsim? Ko vēl var darīt? Vēl var salikt bildes albumā. Stāv vienkārši. Es vienkārši stāv, jā. Matildes pirmais gads. Lai pāda. Es kaut kad nesen ar Baivu runājām, ka Matildes, nu, priekš manis Matildes pirmais gads ir tāds miglātīgs. Tā kā nebija salietojies visu laiku, vienkārši man, viņš bija tāds haotisks un es daudz strādāju ļoti. Bija beidzis spēlēt basīt un, nu, tāds vienkārši kaut kāds emocionāli grūts periods bija. Jā, tur forši, ka ir tie albumi, tagad tur nevis ko paskatīties. Man jau tagad tas ir super interesanti un Matildei tūliņ divi palicis tikai. Kur viņi būs šodien un rīt. Es tagad eju pastaigāties.
Uz ielas ir ievērojami mazāk cilvēku. Tikai vēl gribēju pateikt to, ka ir jābūt piesardzīgam un tā tālāk, bet šis ir tāds spēks, kas nav mūsu kontrolējams, tā kā tas nav viena indivīda kontrolējams. Nevajag arī sēdēt mājās un grūzīties. Es nezinu, ka tagad jāiet kafejnīcām un ko, bet vienkārši izdomājot savu foršas nodarbus, ko darīt. Turpinam dzīvot un turpinam būt priecīgi. Mēs esam satikušies ar Gustavu. Aigrams Gustavs Instagramā. Mēs esam satikušies un esam iemīlējušies. Jā. Tu citu runāji par to iepriekš, par to, ka par šo uz K burta runāju par to. Un es teicu, ka nu, mums kā, mēs kā indivīdi vispār, nu, tā kā, tas ir spēks, ko mēs kā indivīdi nevaram ietekmēt. Ko tu par to domā? Par to, jā, nē, nu... Nu, vienkārši teicu par to, ka mums jāturpina ir dzīvot, mēs nevaram šobrīd sev pilnībā izolēt un, nu, tā kā, izolēt, jā. Bet mēs domājam, mēs nedrīkstam pārtraukt dzīvot, tas tā kā... Jā, nē, uztraukties ir lieki, tas ir skaidrs. Tas jau, nu, es nezinu, cik tas ir zinātniski pierādīts, manuprāt, zinātniski vārdi tiešā nozīmē pierādīts. Nav, ka cilvēks pats sev ar slimību uztaisīt, bet ar stresu, es esmu pilnībā pārliecināts, ka cilvēks var un bieži vien tā arī notiek, kad uztais pats sev slimību. Tad obligāti jābūt koronas vīrusam, bet kad mēs sev iestāstam, ka mēs jūtamies slikti vai izdomājam kaut attaisnojumu, kaut kur neiet, tāpēc, ka mums it kā ir slikti, tad mums arī patiešām parādās tie simptomi. Un tas nevienu reizi vien ir pierādījies, vismaz manā pieredzē. Tā kā visi galvā mīļa, bet nu kaut kādā galvā, ziņā... Galvā, bet nu es vienkārši tā, kaut par to, kad ziņā, ir jā... Ja tu esi pakļauts tam, tad tu esi pakļauts tam, bet nu kādā ziņā paši sev neuzburam to brīnu. Neuzburam, esam piesardzīgi, bet arī nu vienkārši nepārspīlējam. Droši vien tas ir tas.